Gintis Skribāns ir nācis no Dobeles puses, bet bērnu dārza vecumā ar ģimeni pārcēlušies uz dzīvi Talsos. Bērnībā viņam paticis darīt dažādas blēņas un nedarbus. Tomēr šo laiku Gintis atceras ar gaišām, saulainām un pozitīvām atmiņām. Bērnībā bija tas, kad es vēl biju maziņš. Otrā pusē ielai, kur es dzīvoju, bija universāla veikals. Un tur pārdevala tādu traktoru. Un man viņu nepirka. Un es vēl būdams maziņš pārāpoju ceļam pāri, un mamma mani meklē, sētā es neesmu, bet dzird kaut kur tālumā, viens tur klaigā, rāpo, klaigā, krīt un ceļās, un tad bija šokā, jā. Un vēl viens liels pārsteigums, ko es atceros, tas arī, nu tie bija krievu laiki. Dobeles rajonā, netālu no Dobeles, bija karu tanku, divīzijas, daudz tur bija visādas. Un tur braukāja, mēs līmējām ciet logus, un braukāja tanki. Un visa māja trīcēja, visi logi, visi trīcēja, nevarēja neskatīties neko. Bet es tik un tā skatījos pa logu, vakarā naktī, kā tie tanki braukāja, man patika. Tas bija tāds, pozitīvi ir ko atcerēties. Bet sētā man bija arī ļoti jauka atmiņa ar to, ka sētā mums bija daudz bērni no vienas ģimenes. Un sētā mums bija gan pašiem savs teātris. Mums bija, es pats izdomāju, izrādi, kuru mēs paņēmām. Tad mums bija lēļu teātris, tad mums bija balle vecākiem. Mums bija viss kaut kas. Sētā man arī daudz, kā es atklājos, un daudz man arī deva. Pretī, nu viss sēts, jā. Mums bija savas mājas jāceļ sētā vasarā, savi dārzi, savas mašīnas, kā. Jā, bērnība pozitīva, saulaina un ļoti labi, man patīk. Kad mācījies otrajā klasē, vecāki viņu aizveda uz bērnu tautisko deju kolektīvu. Tur arī Gintam sāksies mīlestība pret dejas mākslu. Tālāk arī turpmākais skolas laiks aizvadīts piedaloties dažādos skolas pasākumos. Ejot laikam uz priekšu, skolā man arī bija klasē. Arī pēc tam uz augšu 5., 6., 7. klasē man arī bija klases meitenes, kuras arī dejoja skolas pasākumos. Arī tas bija arī baigi labi. Un tad ejot tālāk laikam uz priekšu, Talsos bija tautas deju kolektīvs Rota, kurā es arī dejoju tautiskās dejas. Bet tad es kaut kādā vienā brīdī sapratu, kad varbūt vajadzētu arī pamēģināt citam pašam savu. Un tagad to sauc par moderno deju. Bet tajā laikā tā nesauc. Nu, pašam savs kaut kas tāds. Un tad pabeidzu skolu, iestājos tehnikumā. Tad tehnikumā es nomācījos tikai 3 mēnešus, tad iesauc kara dienestā. Un tad atnākot atpakaļ no dienesta, es turpināju vienu gadu tehnikumā, kultūras darbinieku tehnikums. Un tajā laikā es jau arī Talsos, braukājot piekdienās atpakaļ, arī palīdzēju vienai deju grupai ar savām domām, ar savām. Un patiesībā tajā laikā arī jau man sākās tas tā viss. Tā visa lieta. Un tad, kad bija akadēmijā diplomu darbs jāliek, tad bija tautisko deju koncerts, un otrajā daļā bija manas deju grupas ABC 45 minūšu koncerts. Bet tad jau tas jau bija, jau viss jau sācies, jau pilnā tempā gājus priekš. Tā kā man, principā, sākums ir atnākot no dienas, tad pirmais gads tehnikumā, tad es arī sāku. Gints ir sadarbojies ar kādreiz tik populāro mūzikas grupu Simtā Debija. Viņš bija tas, kurš palīdzēja puišiem ar deju soļu izdomāšanu un horeogrāfiju. Un tad arī 90. Kādā gadā man ļoti patika viena tāda grupa, kas bija Simtā Debija. Un tad es skatījos pa televizoru, kad viņus tur rāda, un tad kaut kādīgi man arī ienāca doma prātā, kad būtu forši, kad man tas Semēvits pazvanītu. Nu, redziet, nepagāja nekāds laiks, kad viņš arī pazvanīja un pateica, ka viņa atbrauc abi divi uz Talsiem. Mēs parunājāmies un tad arī nonācām pie slēdziena, kad ok, kad tad būs tad arī deju grupa, zēnu deju grupa. Un tad
Rīgā mēs jau vienojāmies, ka tā atlase būs, atnāca baigi daudz jaunieši, un es tagad viņiem zvanu. Un Samēvis man pasaka, Gint, tā būs tā vadēja grupa, tiec ar visu galā pats. Vai bija jautri. Tas man patika ar to, kad man jau bija mūzika, kurai bija jāuztais virsū soļi. Un tajā laikā, tas ir ļoti sen, bija kā muca. Jo nebija ne tie interneti tādi, bija tikai videoklipi pārzīmju televīzijām, kur tu varēji skatīties un atcerēties soļus kaut kādus tur. Un tas man ļoti labs laiks ir pozitīvs, jo es pierādīju pats sev, kad es varu. Un kontakts ar publiku, ar skatītājiem, ar mūziķiem, ar dejotājiem. Jā, tas viens no tādiem tajā laikā lielākajiem pārdzīvojumiem man un gandarījums, ka es to varu. Lai arī Ginta un grupas simtās debijas sadarbība ilga tikai 2 gadus, piedzīvotais šajā periodā Gintam ir palicis atmiņā kā pozitīvs laiks. Man šeit tālsos bija ļoti daudz arī darba, gan teātrī, gan dejošanā, ļoti daudz. Un tad es arī teicu, okay, kad mēs es tad ātrāk, jo man tur it kā nebija jābūt klāt vairāk. Es esmu jau visu sagatavojis, uztaisījis visu, man tur nav jābūt klāt. Tā kā, jā, un, bet no agra es iemācījos, viņš pateica, baigi labo teicinu, ko es esmu izmantojis arī ar reālu dzīvē, tāpat kā viņš jāiziet no skatuves, tad, kad tu esi augšā. Grūti, bet cilvēkiem ir ko atcerēties. Un to es arī ņēmu vērā, un tā es esmu arī darījis ar vairākiem tādiem kolektīviem. Tā. Gints ir arī deju soļu un horeogrāfijas autors Dzintara Čīča dziesmai Tu esi vasarā, ar kuru viņš Latviju pārstāvēja 2003. Gadā Eirovīzijas bērnu dziesmu konkursā Kopenhāgenā. Gints ir sadarbojies arī ar dažādiem amatieru teātriem. Viņš savu artavu izrāžu tapšanā ir ieguldījis gan kā horeogrāfs, gan režisors, kā arī pats piedalījies izrādēs un atveidojis kādu lomu. Tas ir viss caurs vakš. Jums, protams, arī nav sveču krājumā. Ticat vai neticat pulkvedi, bet tiešām nav. Muļķīgi, bet fakts. Ko tas nozīmē? Viena no tādām spiltākajām izrādēm, kas man palika prātā, Smiekli tumsā. Edīta bija režisore. Man tur bija 2 lomas. Smiekli tumsā bija ar to, kad tad kad izrāde sākās, tad bija krēsla. Un tad, kad it kā izsīt korķus, tad skatu ir pilnīgi gaiša, balta. Mums visiem aktieriem bija jātēlo, kā ir iet pa tumsu, bet kad tu visur redzi, un tas bija pašam priekš sevis, man priekš ar kustību izpratni labāk, kā tas ir taustīties, bet kad tu zini, ka tur ir, tu taču to var to redzi, bet ir jāiztēlojas, ka tu to neredzi, tev jātaustās. Un tad ir tiem skatītājiem ir jādot tas, ka nu, tā. Un tas man bija ļoti liels, man ļoti liels, super man tas bija. Ļoti patika, un teātra trupa tajā izrādē, kas bija perfekti. Es mācījos no viņiem. Jo viņi bija arī ar stāžu, es jau biju jauns.
jūs gribat dzirdēt manas domas? Šis jauneklis ir vienkārši ģēnijs. Viņš ir miniatūras meistars. Sērkociņas kastītes apmērus viņš var radīt visu, ko vien jūs vēlaties. Šartras diamātes katedrāles melno nevainību, Akropolis balto harmoniju, pārsteidzoši. Kāda erudīcija! Tiešām. Kad mums bija skate, mēs bijām Latgales pusē, arī pēc tam tikām izvirzīti, un tad skatē viena pateica režisora, bet es tiem neatceros, kura, tas viens aktieris abas lomas notēloja ļoti labi, atšķirīgi, bet tikai viņam bija vienas un tās pašas kurpes. Nu, jā. Bet tas man bija liels gandarījums. Man bija prieks par kurpēm. Labi, nākošreiz būs citas, bet tas vērtējums, kad, jā, tas man bija liels prieks pašam par sevi. Man tas teātris arī no seniem laikiem ir kaut kā iegājies, es nezinu kā, jo man patīk. Es tur atrodu daudz lietas, ko nemaz tā dzīvē nepadomā, bet reāli tā ir. Tāpat viņš ir vadījis dažādus pasākumus un konkursus, kā piemēram Miss un Mr. Talsi, Mini Miss un Mr. Talsi, kā arī bērnu dziedāšanas konkurss Cālis un vēl arī daudzus citus. Iedomājos! Tu to paši iedomājies, ko es iedomājos? Tu to paši iedomājies, ko es? Bet to maziņo! Tu mazu! To maziņo! Ļoti pūkaino! Un to dzelteno! Un to dzelteno! Tad jau mēs abi iedomājāmies, bet... Jā! Nu, es jau gan zinu, dumišķīši, ko jūs iedomājieties. Mazu mīļu pulkainu Cālīti. Jā, tā viņu sauc. Tas ir mazais pulkainais Cālīts, un tas būs mūsu draudziņš. Jā. Gints ir sadarbojies arī ar citiem populāriem Latvijas dziedātājiem, palīdzot izdomāt deju soļus un priekšnesumu veidošanā. Bet ne tikai ar savu horeogrāfa talantu viņš dalās ar citiem, bet arī ir izveidojis savu deju grupu ABC. Senos laikos man bija, kad es arī pats atnācu no Rīgas uz šejieni, uz Talsiem atpakaļ sākumu, viņš man bija jau tehnikuma laikā, un tad tā pamazām man iznāca deju grupa, un tad mēs ilgi domājām ar kolektīvu, kāds tur varētu būt, un tad sanāca tā, ka visādi angļu vārdi, sarežģīti, visādi. Un tad es pārgāju mājās, es paņēmu vienkāršu vārdnīcu, un es domāju, nu kādu nosaukumu mēs varētu likt savai deju grupai, un tad tur bija tie angļu vārdi visādi, kur man meitenes teica zēni, kas arī dejoja, teica, es domāju, ak, Dievs, tik sarežģīti, priekš kam? Sauksimies ABC. Un tad tas vienkāršākais arī sākās ar ABC, un tad tikai vēlāk es atcerējos, kad ir tāda dziesma, Do, Re, Mi, ABC, mūzika skaņas sākās tam tram, un tad, nu, okay. Lai tad tā arī paliek. Un tad ar to deju grupu mēs esam braukājuši ļoti daudz, pa Lietuvu, pa Igauniju, pa Latviju mēs bijām pieprasīti. Tajā laikā man bija ļoti daudz dejotāju, 140, bija arī 160 kādu brīdi. Es nezinu, daudz. Mums katru gadu bija koncerti, Ziemassvētku koncerti, pavasara koncerti, Saules kalnā bija koncerti, un tad pa Latviju es nezinu, daudz. Bija forši. Uzstājāmies arī ar daudzām grupām kopā, ar tādu grupu kā Pamatinstinkts, Jūrmalā mums bija priekš televīzijas filmēšanas grupa Roja. Tad es atkal pats par sevīm ar grupu Pamatinstinktu arī palīdzēju Ilzai Kalvei. Tad tāda dziedātāja tajā laikā, jauna dziedātāja, talantīgā Kristīne Broka, Santa Zabacka, kura atcerās manus teicienus un manu komandēšanu, bija jautri. Mūziķi, jā. Man patīk. Un ja es kādam varēju dot no sevis, lai viņi būtu skatos, tad kāpēc ne? Pateikt ne varam vienmēr, bet dabūt atpakaļ nekad.
Gins bija pirmais Latvijā, kurš 19 gadus atpakaļ uzsāka un izveidoja Latvijā pirmo orķestra defilē deju grupu. Par šādu deju grupu izveidošanu viņu pamudināja tā laika Talsu pūtēja orķestra diriģents Jānis Smilga. Ar Gintu mēs sākām kopēju sadarbību jau praktiski arī pēc tā Kolins festivāla, kad mēs bijām 96. Gadā. Kā vispār tā ideja sākās, ja? Mums bija ļoti mani labi draugi Vācijā, arī orķestra vadītājs, un viņiem bija deju grupa. Un es nācām ar ideju, ka Latvijā vispār vēl nebija neviena tāda, izņemot SPO, kas brauc kopā ar tautas deju kolektīvu un tautiskās dejas, praktiskās deju tērpiem. Bet tad arī no Vācijas pirmkārt jau viņi iedeva video materiālus mums un arī tas deju kociņus tāds uzdāvināja pašas pirmos. Ja, un tas arī bija 96. Gadā. Ja. Un tad nācu pie Ginta arī ideju, kad mums tādu vajadzētu. Viņš bija ļoti spurains, bet viņš negribēja, nē, tā lieta neies, mēs to nevarēsim. Un es nestādīju uz priekšā, kā tur vispār dejot, ko tur ir, kas tur nav. Un tad ilgi viņi man mocīja. Divus mēnešus, trīs laika, divus noteikti. Es nezināju. Tas bija atkal kaut kas jauns. Un apmēram tā kā ar tautiskajām dejām otrajā klasītē bija tas pats, kad man bija kaut kas jauns, es ņēmu pretī. Es gribēju. Un tad arī pienāca tas brīdis. Jā, kāpēc nē? Bet kā viņš sāka skatīties, iedziļināties tajās video materiālos un viss, bet kāpēc gan nē? Jo mums Latvijai ir ļoti skaistas, sevišķi Talsos ļoti skaistas meitenes. Un arī tas nav maz svarīgi, jo tomēr ļoti pievērš uzmanību tieši skaistumam, tieši augumiem, graciozitātei. Un tā mūsu sadarbība sākās. Un jau 97. Gadā jau bijām pirmā ārzemju turnejā kopā uz Franciju, uz orķestra festivālu vienu, kur ar ļoti labiem panākumiem. Es domāju, ka visiem patika, un arī publikai, un pašiem orķestrantiem arī patikām. Un tad mēs jau sākam iestudēt arī jau tāds neliels defilē programmiņas. Un ar to visu laiku strādājām kopā. Tu atcerēties, tā ir kā smagi. Bet es to pats apguvu un devu atkal tālāk uz priekšu un deju grupas. Jā, super. Un šogad ir 19 gadi un nākošo gadu mums ar Jāni Smilgu ir draudzības 20 gadu sadarbības koncerts. Es esmu gandrīz par to, ka Jānis Smilga man tā divus mēnešus runāja un pierunāja. Jā, ar Gintu ir no vienas puses ir viegli sadarboties, no otras puses ir diezgan tā sarežģīti, jo viņš ļoti maksimālists grib būt vienmēr. Ja? Un mēs viņam mēģinām tā paskaidrot, nu, ka tie taču mēs nevaram. Viņš saka, nē, vajag, būs. Un arī, viņš arī panāk rezultāts ar to savu raksturu tieši tādu. Jā, nu, kas viņam vēl ir tāds, ka viņš tomēr ļoti jūtīgs ar viņu. Nedrīkst tāds stingri runāt, viņš apvainosies ar viņu. Mēs mākam sadarboties abi jau šos gadus. Ar viņu ir kā kolēģi, ļoti vispār viegli ar viņu sadarboties, ja? Bet nedrīkst būt pārāks par viņu domās vai kaut kur, tas viņam ļoti nepatīk. Gins Skribāns ilgus gadus sadarbojās arī ar pūtēju orķestri Talsi, uzstājoties kopā dažādos pasākumos, konkursos un sacensībās. Ar vērienīgu pasākumu tika arī atzīmēta 15 gadu sadarbība. Ārzemēm, kur mēs esam bijuši daudzās valstīs, daudzās pilsētās, vienmēr mums ir bijis kaut kas jauks, neaizmirstams, pārsteigums, atmiņā pagāds brauciens. Un tā mums viņi ir daudz gadi, 15, un daudz pilsētas. Un to mēs jums nevaram izstāstīt, tur jāuzraksta grāmatu. Jūs
Lai arī Gints vairs nesadarbojas ar pūtēju orķestri Talsi, viņš spēja atklāties jauniem piedzīvojumiem un darbojas tālāk. Pavisam nesen viņš ir atgriezies no pasaules čempionāta mažorešu sportā, kas notika Prāgā. Šajā čempionātā viņš piedalījās kopā ar pūtēju orķestri Ugāli un divām defilē deju grupām. Un šogad iznāca interesanta sadarbība arī ar Ugāles orķestri. Izbraucām to pašu festivālu, jā, un bija arī izsludināts konkurss internet balsojumā par skaistākajām dejotājām, miss un Talsiem. Tals no meitenēm savā grupā ieguva miss titulu un vicemiss. Tā kā mēs esam ļoti bagāti, ar lepni esam un ļoti bagāti un skaistām meitenēm. Arī ko starptautiski novērtēja. 26. līdz 29. augustam Prāgā notika 3. pasaules mažorešu čempionāts. Un uz šo čempionātu uzaicināja mūsu otrais vicemērs. Un es piekritu, ja aicina, tad noteikti, kad jābrauc. Aizbraucām un savā vecuma grupā, kadetu grupā, mēs izcīnējām pasaules čempionu titulu un pirmo vice pasaules čempionu titulu. Tas ir ļoti liels gandarījums un pārsteigums man pašam. Es domāju, ka vecākiem, kuri bija līdz un bērniem, arī vēl lielāks. Bet talsiniekiem, man liekas, ir vispār pārsteigums. Es domāju, ka šādi pārsteigumi ir jārīko pašiem mums vairāk un vairāk jāpiedalās. Jo citur pasaulē mums novērtē. Latvijā. Es esmu ļoti gandarīts par savu darbu. Tā kā Talsos es jau 19 gadus ar šo dēļu žandru nodarbojos, tad paļāvāmies riskam, noriskējam, un kas neriskē, tas nevinnē. Atklāšanas ceremonijā 26. augustā prezidents man izsauca arī ārā un lika pateikt, no kurienes tu esi, kā tev sauc un vēl pāris vārdus. Un tad sanāca tā, ka pavisam vienkārši es nezināju, kā tur viss tā notiek, lai būtu neitrāli. Un tad ir šāds teikums sanāca. Pasaulē ir daudz valstu un katra runā savā valodā. Mākslas valodu saprot ar dvēseli, to nevajag tulkot. Esmu izvēlējies dejas mākslu, kuru saprot visi. Esam no Latvijas, un mums ir liels gods piedalīties šajā čempionātā. Novēlam visiem veiksmi un raitu dejas soli. Tā mums arī bija tā atklāšana, un pasākums, konkurss, festivāls, čempionāts bija pozitīvs. Lielākais gandarījums ir tas, ka braukājot uz daudz un dažādām valstīm ar orķestri un deju grupu, viņš redz, ka skatītāji un žūrija ir sajūsmā par meiteņu uzstāšanos. Gīns ir ļoti prasīgs un stingrs skolotājs, un meitenēm sevi uzstāšanās reizē ir jāpierāda visaugstākajā līmenī, lai sasniegtu labus rezultātus. Gīns ir priecīgs ne tikai par saviem panākumiem un sasniegumiem, bet viņš ir arī ļoti lepns par savām defilē deju grupas dejotājām.